Labrīt, cienījamie kolēģi! Sākam sociālo izglītības kultūras jautājumu komitejas sēdi numur 4, 17. aprīlī, un sēdes kārtībā ir 7 jautājumi. Lūdzu balsot par šo darba kārtību. Kurš par? Pret, apturas nav. Pirmais jautājums par Saldus mūzikas skolas direktora atbrīvošanu no amata. Ziņo Ina Kristīna Kudzu. Kā Saldus novada pašvaldības saņēmusi mūzikas skola direktora iesniegumu, ar norādījumiem, ka viņš vēlas pārtraukt darba tiesiskās attiecības noteiktu iemeslu dēļ. Likums pašvaldībā nosaka, ka iestādes vadītājs ieceļ amatā un atbrīvo no amata domu. Līdz ar to ir nepieciešams pilns lēmums par atbrīvošanu no amata, kas kā amata piesārtās rīkojumus un darba tiesisko attiecību pārtraukšanu. Paldies, lūdzu jautājumu. Paldies, man ir tikai varbūt viens komentārs. Es ilgu laiku vēroju direktoru darbību un domāju par to, cik direktors daudz strādā. Ja parasti direktors strādā 40 stundas nedēļā un ir pieļaujamas 7 vēl stundas darba, ko viņš var mācīt, tad mūzikas skolas direktors strādājas 85 stundas nedēļā, kas, manuprāt, ir ārkārtīgi liela slodze. Tā kā aicinu balsot un lai veicas direktoram jaunajā darbā. Kurš par? Pret, atturas nav, piebalsīgi. Otrais jautājums par sociālā dzīvokļa statusu noteikšanu. Ziņo Vanagīnta, lūdzu. Labdien, visiem klātesošajiem. Ir saņemts iesniegums no Saldus iedzīvotāja, kurš visu laiku ir īrējis Pelvielā pašvaldības dzīvokli un ir šeit ģimenītei noteikts trūcīgas ģimenes status. Likums paredz, ja tiek īrēts pašvaldības dzīvoklis un persona ir trūcīga, un ja viņi izsaka vēlēšanos lauzt šo parasto īres līgumu un noslēgt sociālā dzīvokļa īres līgumu, tādas tiesības personai konkrēt šajā gadījumā ģimenei ir. Bet jāapstiprina domē vienreizējais balsojums, kad šīm pašvaldības dzīvoklim konkrēti Pelvielā 5.15 tiek piešķirts sociālā dzīvokļa status. Nu, tas tiek virzīts domas sēdē stiprinājumam. Tas arī būtu viss. Lūdzu jautājumu. Nu, te pāriem pie balsošanas. Kurš par? Pret, atturas nav. Tad uz domas sēdē tiek virzīts sociālā dzīvokļa status noteikšana. Trešais sēdes darba kārtības jautājums par precizējumiem Saldus novada domes 18. gada 22. marta sēdes lēmumā par sociālā dzīvokļa statusu noteikšanu. Ziņo Inte Vanaga, lūdzu. Arī šim dzīvoklim iepriekšējā domes sēdē martā tika noteikts sociālā dzīvokļa status, bet precizējums ir ieviesusies. Neliela kļūdiņa. Sociālā dzīvokļa status ir Skrundas ielas 10. mājas, nevis 3. dzīvoklim, bet 5. Arī domas sēdē šo korekciju veiksim. Un faktiski sociālā dzīvokļa status ir Skrundas ielā 5. Ne, 10 dzīvoklis 5. Labi, vai ir jautājumi lūdzu pārējiem pie balsošanas? Kurš par? Pret, apturas, nav. Lēmuma projekts par precizējumiem Saldus novada domes 18. gada 22. marta sēdes lēmumā par sociālā dzīvokļa statusu noteikšanu tiek virzīts uz domes sēdi. Ceturtais jautājums par Saldus novada pašvaldības aģentūras Saldus radio 17. gada publiskā pārskata apstiprināšanu. Ziņo Gatis Baumanis. Labrīt visiem! Pamatojas uz likumu par pašvaldībām, 21. pānta, 1. daļas, 2. punktu, publisko aģentūru likumu, 27. pānta, 2. un 3. daļā, likumu par budžetu un finanšu vadību, 4. pānta, 3. daļa un ministra kabineta izstrādēm noteikumiem par gadu publiskajiem pārskatiem. Tātad Saldus novada pašvaldības aģentūras Saldus radio 2017. gada publiskā pārskata. Pārskats tika diskutēts jau kultūras un sporta turisma komisijā. Tad pārskatu prezentēja tiks centra vadītāja Eva Rozīte Nikītina un izstrādāja kopā ar Saldus radio projektu vadītāju Edītu Tīrbi.
Tātad būtiskākās lietas, kā mēs zinām, saules rādījumu liekšu pārmaiņas, un tad jūs uzsver to, ka turpinās labās lietas rādījā, tiek ieviesti jaunas lietas, uzlabots tā kā rādījā skanējums, rādījuma kvalitāte, un arī darbinieku tā kā kvalitāte tiek uzlabota. Un galvenie notikumi pārskat gadā būs tā kā ir bijuši skaņas kvalitātes uzlabošana. Radio studijā viesušas dažādas skolu klašu grupas ar no citiem novadiem, mainīts radio tālruņa numurs, nodrošināt tiešraidi no pasākuma sauc minerālijas un citu pasākumu. Radio ētarā organizēt konkursu, kuros klausītājiem ir bijusi iespēja laimēt biļetes uz koncertiem, pasākumiem, dānas, kāds un tam līdzīgi. Un labā lieta, kas ir radio, ko ļoti daudz ir novērtētā, ir katru piekdienu nodrošināt iespēju sauc no iedzīvotājiem tirgoties, pārdot, mainīt, dāvināt, tīrēt, izīrēt. Un sauc radio tirgus dienā. Sazinot radio studiju klausītāju var savu sludinājumu izstāstīt dzīvajā ēterā. Un turpinās radio darbinieku apmācību, un radio tika intervēta ar dažādu zināmu Latvijā mūziķi. Runājot par reklāmu, kā radio tiek tā kā reklamēts, tie šobrīd ir izvietot dažādu baneru pilsētā, kas ir ļoti labi redzama, un nākotnē plāns noteikti izvietot baneru arī uz Pjāpi, uz šoseis, tā arī cilvēks brauc cauri, tāds, ka ir tāds saules rādi, var uzslēgt un klausīties. Tā, tad lūdzu apstrināt saules no pašvaldības aģentūras saules rādi, 2017. Gada publisko pārskatu. Paldies, lūdzu jautājums. Man ir jautājums Valdim. Ceturtais lēmuma punkts nodrošināt saules radio direktoram. Mums nav saules radio, vairs direktors ir pieņemts. Jā, jums ir pilnīgi taisnība. Tehniski ir, kā jūs zināt, saules radio pie pašvaldības aģentūras turisma informācijas kultūras centrs. Tā struktūra vienība ir ierakstīta saules radio, viņa ir struktūra vienības vadītājs, tik teorētiski. Struktūra vienības vadīt, tur jālūkšēt. Jā, tur vienkārši tā doma tāda, ka drīkst rakstīt lēmumu izpildes kontrolu nodrošināt vai no turisma informācijas centra direktorei Evaņa Kīņai Rozītei. Jā. Un tā laikam būtu viss pareizāk, ja viss saules radio struktūra vienības vadītāji. Jā, tad tur ir mazliet korekcijas jāizdara, jā. Jā, lūdzu vēl jautājumu. Tad pārējiem pie balsošanas, kurš par pret apturas nav lēmums tiek virzīts par saules novada pašvaldības aģentūras saules radio 17. Gada publiskā pārskata apstiprināšanu uz domas sēdi. Piektais jautājums par saules novada pašvaldības aģentūras saules turisma informācijas kultūras un sporta centrs 17. Gada publiskā pārskata apstiprināšanu. Ziņo Gatis Baumanis lūdzu. Tieši tāds pats lēmums, tad saules turisma informācijas kultūras un sporta centrs, publiskais pārskats. Tad tiks centra galvenās tad lietas mums ir turisms, un iepriekšējā gadā par turismu tāds ļoti tāds, par kas ir gribās pieminēt, tas ir uzstādīts 22 jaunas turisma objekts norādes saules nodā, kas veicina iedzīvotāju tā kā izlītošanu arī viesu, kur kas atrodas. Tā būtu tad viena lieta, kas nāk šajā gadā arī izdarīt. Protams, ļoti daudz pasākumu, kas saist ar turismu, to mēs varam visu arī iepazīties un lasīt. Nākšā lieta mēs runājam tāda starptautiskā sadarbība. Tās ir mūsu starp sadarbības pilsētas, kur mēs jau sadarbojamies. Tātad saules no pašvaldības pārstāvjiem DKO banda ir sadraudzies pilsētā Gruzijā Skaltubo, lai piedotos pilsētas svētkos. Un no 15. un 18. jūnijiem saules pašvaldības delegācija piedalījās Līderbahā, notiekošais ielas svētkos, un sadraudzies pilsētas vidu, tā kā organizētas vizītes saules novadā. Saules novadā tiks runēts tā 7. novada svētki, un piedalījās Gruzīna deja kopa Ielonī, un Poļu folkloras deja kolektīvas viesot pie mums. Runājot tālāk par par kultūras jomā, tad tiks centrā ir mums 17 kultūras tautas deju kolektīva, kur viss darbojas katru savā sfērā. Un gribas zināt to, ka saldo ļoti daudz kolektīvu, kas ir izcīnījuši, ir iegūši ceļzīmu par nebet
dalību, ceļziņu sportā, tagad dalību dziesmas svētkos, kur ir pārstāvies saules novada, kas mums ir ļoti liels, tā kā godstāvi novada. Runājot par sportu, kas ir tā tuvāk man, sporta sfērā gribas ļoti uzteikt to, ka turpinās atbalsts jauniem sportistiem, stipendiju fonds, kas ir ļoti liels atbalsts tieši jauno sporta turpmākai izaugsmē. Ļoti laba sadarbība ir tiks centrumā saules aktīvām sporta biedrībām, kur arī atbalsts, un atbalsts tieši aktīvās biedrības ir darbojās. Mums ir ļoti daudz dažādu pasākumu, ko mēs varam iepazīties, izlasot. Tā, nu tas man ir īsumā viss, tad lūdzu apsināt saules novads pašvaldības aģentūras saules turismu informācijas kultūras un sporta centri 2017. gada, lūdzu to pārskatu. Protams, jau kādi jautājumi noteikti, ka Deva Rozītnieka īten atbildēs jums precīzāk. Domas sēdēns. Jā. Lūdzu. Deputāte Vineta vēl, es gribu teikt, ka īstenībā tas darbs tiešām ir ļoti pozitīvs, un es priecājos par to, kāds ir atkal jaunais buklets, kas ir izveidots par turismu vietām, ko var saldu skatīt, un iesaku visiem kolēģiem un saldus iedzīvotājiem un novada iedzīvotājiem. Ja viņi dodas kaut kur citur, ciemos, šī buklete ir saņemama tikas informācijas centrā, un tiešām viņi ir ļoti skaisti, un patīk, ka viņus atvērt, un informācija arī ļoti plaša. Paldies tikas darbiniekiem, tiešām tas ir ļoti labs materiāls. Valdībās pirmajā to, ka arī tā doma par to, lai iespējas vairāk cilvēki iebraukt saldo, tas ir apuls, kas mums jāizmanto, kas jāatīst kā norādes, kā baner, ka iebraukt saldo, un kā runājot ar saldes gidiem, kas uzņem viesu saldu un vatni pilsētas, ka aizkurs pa pilsētu ļoti daudz, un šobrīd ar jautājumu to, ka pietrūks pat tā kā gīde, kas to darīt, kad ir interesi ļoti liela, un tas noiet arī ļoti liels tiks nopelns, ka tiek reklamētas saldes, un tiešām bupats ļoti vizuāli, ka mums izdevies, un tāds pirmais tiks un ļoti skaisti. Jā, ļoti skaisti. Es arī teiktu lielu paldies, jo gan par bupletu, par sporta, un arī par kultūras dzīves. Kvalitātēm un uzlabojumiem un aktivitātēm. Lūdzu, vai ir jautājumi? Jā, es gribēju deputāts 2016. jautāt, jā, vai tu plānots arī kaut kas pie tā apiļa. Nu, bija domāts pat apiļa iepšā, kaut kāds tāds baneris, vai nu savus tur azimitā pilsēt, vai kā savādāk, vai ir kaut kādas idejas jau, ko... Vai sāk domāt jau par to, kādam tam banerim būt? Jā, tāds. Idejas ir, cik valsts viss tā, bet kā Eva Rozīņa Gitina stāstīja, ka ir idejas izveidot, noteikti, ka tur saskaņošana tālāk, bet tā tiek domāts, un noteikti, ka to, ka laikā arī būs kaut kādu skīts vai kāds izskatīsies. Labi, paldies. Pārējiem lūdzu pie balsošana, kurš par? Pret, atturas nav, tātad piektais lēma projekts par saldus nodu pašvaldības aģentūras saldus turisma informācijas kultūras un sporta centrs. 2017. gada publiskā pārskata apstiprināšana tiek virzīts uz domas sēdi. Sastais lēma projekts par projekta saldus kā dzīvesveids iesniegumu. Ziņo, sauc Rīta Levica, lūdzu. Tāds līdzināt, tātad mēs esam saņēmuši iesniegumu no saldus pamatu skolas, kuru plāno dalību projektā sports kā dzīvesveids, kas ir Erasmus Plus. Projekts, kas ir 100% finansējums šai dalībai, un šī projekta būtība ir paprotināt zināšanas par veselību dzīvesveidu. Šī projekta ietvaros tiek izstrādāti rokas grāmatu plakāti, dažādi konkursi par veselību dzīvesveidu tematiku, ir dažādas organizatoriskas spēles, kas ir saistītas ar šo veselīgo dzīvesveidu. Un projektā sadarbos izglītības iestādes no Portugāles, Itālijas, Rumānijas, Turcijas un Latvijas, tā ir saldus pamatskola. Un šis lēmuma projekts ir saistīts ar to, ka naudas plūsmas nodrošināšanai ir nepieciešams līdzfinansējums no pašvaldības budžeta. Un tātad uzsākot projektu tiek saņemts 75% un naudas plūsmas nodrošināšanai nepieciešami 25% ir 6756 eiro no pašvaldības budžeta. Lūdzu atbalstīt saldus pamatskolas darbību šajā projektā. Nu jā, tu precizējums, kuri pēc tam tiek atgūt atpakaļ, tad, kad projekts noslēdzas, ja? Lūdzu jautājumu? Nav, pārējiem pie balsošanas, kurš par? Pret,
Atturas nav. Tātad sestais lēma projekts par projektu Saules kā dzīvesveids iesniegumu tiek virzīts uz domes sēdu. Septītais lēma projekts par projekta pusauču veidot ceļojumu rokas grāmatu pusauģiem iesniegumu ziņo Saules Rītlevits. Lūdzu. Jā, tas ir Lūdzu Saules pamatskolas pieteikums par projektu pusauču veidot ceļojumu rokas grāmatu pusauģiem. Un šis projekts savukārt ir saistīts ar to, ka tiek pilnveidots digitālās prasības un zināšanas. Un galvenās aktivitātes ir tātad mājaslapas grafiskā dizaina izstrāde, nodarbība fotografēšana, apgabalības praktizēšana. Un tas, manuprāt, ka tas interesantākais ir audio video izstrāde. Un tātad atkal projektā ir iesaistītas Francija, Itālija, Bulgārija, Kipra un Latvijas Saules pamatskola. Un arī šim projektam ir nepieciešams līdzfinansējums naudas pulcas nodrošināšanai, kas pēc tam tiek atgriezts atpakaļ. Tātad 75% ir Eiropas finansējums, kas tiek saņemts projektu uzsākot un naudas pulcas nodrošināšanai. Ir nepieciešama atkal šeit 25% no pašvaldības budžeta. Un tātad lūgums atbalstīt Saules pamatskolas dalību projektā pusauģu veidot ceļojumu rokas grāmatu pusauģē. Lūdzu, jautājumu? Nav, tad varbūt man lūdzu informēju deputāti. Tagad ir šajā projektā, abos divos projektos pamatskola. Kas ir tas inicitārs? Tā ir pati skola, jeb izglītības pārvaldes speciālists, kas tā ir pati skola. Pati skola un aktīvs projekta rakstītājs. Un man jāsaka, jā, es arī ļoti priecājos, ka viena skola ir saņēmis divus atbalstus, tāpēc, ka tas nav vienkārši iegūt finansējumu, un tas ir atkarīgs no skolas, patiešām inicitīvas. Spējas sameklēt partnerus, iesaistīties, uzrakstīt labu projektu, tā kā malači, man arī ļoti jūs. Tieši ir tas speciālis, nu es skatu, nu man lietā jāskan. Es vēl nenosaušu uz vārdu. Inga nosauks. Es zinu, ka tur īstenībā ir tā, ka idejas autori ir vairāk, bet rakstītājs ir. Es zinu, es pat esmu rakstījis projektu un nav izgājis cauri, un es teiktu, nē, lai rakstas, kas vispār to mākslu un projektu. Es domāju, ka tiešām īpaši māksla, bet arī laimas spēle, arī reizēm laimas spēle, arī tā skaitā. Un tad, kad ir tā kaut kā, ka tās skolas tā kā ietlūst šajā pūsmā, tad arī tiešām tas viss. Ir ļoti liels iegūms gan skolēniem, skolotājiem, arī gala rezultāts, ko tu panāc, bet pats svarīgākais patiesi ir tas, ka tu vari redzēt, apskatīt. Jā, pieredze braucienē. Tā kā malači pamatskola ir sasparlišas. Tas ir interesanti, bet ja redzot to dar kāds no pedagogiem, jo pedagogs atsevišķi projektu patītājiem, vietas skolā. Nu, ar 1. janvāri ir gan. Pamatskolā ar 1. janvāri ir izveidoti, jā, mēs taču piešķinām. Līdz sēdēju noskaidros. Ok, labi, paldies. Nu tad, ja nav vairāk jautājumu un piebildes, tad varam pārēt pie balsošanas. Kurš pret atturas nav, tātad lēma projekts par projektu pusauču veidot ceļojumu rokas grāmu pusauģiem tiek virzīts uz domes sēdi. Paldies, kolēģi, visiem šodien par darbu. Man tāds vēlējums, ja kāds no kolēģiem netiek uz sēdi, bet es būšu priecīgi saņemt no jums informāciju pirms tam. Nu, un lai veiksmīga sestdiena darba diena visiem. Un Roveres kundzei skolas akreditācija. Paldies. Labi, paldies.